Mans zaļais dzīvesveids. Esiet sveicināti, Radio Marija klausītāji. Ar jums šodien atkal kopā raidījums Mans zaļais dzīvesveids. Šodien runāsim par to, kas ir veselīga attieksme pret lietām, pret dzīvi, kas nosaka arī šo veselīgo dzīvesveidu, uz kuru mēs tiecamies. Šodien atbild uz jautājumu, kas ir veselīgs dzīvesveids, un ar ko tas sākas, meklēsim kopā ar Rīgas Luktera draudzes mācītāju Induli Paiču. Un ar jums kopā būšu arī es raidījuma vadītāja Daiga Lakotko. Kādas ir tavas izvēles ikdienā? Veselīgs dzīvesveids sākas ar veselīgu attieksmi pret lietām. Pret sevi, pret citiem, pret pasauli, pret dzīvi, pret Dievu, pret savu tuvāko. Kā saprast, kas ir un kas nav veselīga attieksme, kur ir tā robeža, kas nosaka, vai šī mūsu attieksme ir veselīga vai nav, to gribētos jautāt Indulim Paičam, uzsākot šo mūsu sarunu. Man liekas, tas ir ļoti plašs un reizē ļoti interesants jautājums, uz ko es mēģinātu atbildēt, pieķiroties pašam šim vārdam veselīgs vai veselums. Un tas saistās ar šo jēdzienu vesels. Un man liekas, ka veselīga attieksme pret dzīvi ir tāda, kura mēģina ieraudzīt maksimāli plaši visdažādākos līmeņus un sfēras un jomas, kurās mūsu dzīve notiek un norisinās. Un es domāju, ka tas ir tas lielais izaicinājums, kā man skatīties uz manu dzīvi ar kopskatu, nepazaudējot to centru, no kura visas pārējās lietas izaug un ir saistītas ar to. Un es domāju, šādā nozīmē tas tiešām ir viens no centrālajiem cilvēka dzīves jautājumiem, kā man vispār izveidot tādu redzējumu par lietām, kas būtu godīgs, patiesi, plašs. Vai mēs runājam par līdzsvaru? Es domāju, noteikti, jā, jo, nu, kā gan savādāk tu vari līdzsvaru iegūt, ja tu neredzi arī tavus pretstatus, starp kuriem tu šo līdzsvaru meklē. Un, piemēram, ja mēs domājam specifiski par dzīvesveidu, es domāju, arī ļoti bieži cilvēkiem nenākas viegli atrast šos līdzsvaru punktus, starp, teiksim, darbu un atpūtu, starp to, ko es veltu savam ķermenim, savai fiziskajai dzīves daļai un to, ko es veltu garīgajai vai dvēseles daļai. Un es domāju, ka veselīgs dzīvesveids un veselīgs skatījums uz lietām ir tāds, kas saka, ka visas lietas manā dzīvē ir svarīgas, neviena no tām nav jāignorē, neviena nav jāaizmirst, un tai pašā laikā nevienai no tām nav jāpiešķir tik liela nozīme, ka tas ir uz pārējo rēķina. Un es domāju, tādā ziņā tas ir tiešām jautājums par līdzsvaru punktu, par centra atrašanu savā dzīvē, savā eksistencē. Manā izpratnē, ka baznīca īstenībā ved uz šo te veselīgo attieksmi pret lietām. Kādreiz esmu dzirdējis baznīcā, ka būtībā, ka Dievs palīdz atrast savu īsto es, un tas nozīmē arī, tad, kad tu saproti, kas ir tas mana patiesā būtība, mans aicinājums, tas tad arī nu, ir tas īstais ceļš, ja es pareizi saprotu. Es domāju, noteikti, proti baznīca, kā cilvēku kopība ar ļoti ilgu pieredzi, garīgi bagātu, daudzšķautņainu pieredzi, viņi jau ir tik īpaši tieši tāpēc, ka tur ir uzkrāta šī praktiskā gudrība par to, ko nozīmē būt cilvēkam. Un īsta baznīca atšķirās no varbūt kādas sektas vai kāda atsevišķa jauna veidojuma tieši ar to, ka viņa ir ļoti plaša. Tajā mēs atrodam dažādus garīguma veidus, mēs atrodam dažādus stāstus par to, kā cilvēki savu dzīvi ir nodzīvojuši, kā viņi ir atraduši savu dzīves līdzsvaru, savu dzīves piepildījumu. Un šai ziņā man gribētos ļoti piekrist, ka piederība šai kopībai, šai tradīcijai, šai gudrajai gadsimtos izveidotajai pieredzei var ļoti palīdzēt cilvēkam nebūt vienpusīgam, bet kā reizi šo dzīves plašumu un dziļumu un iespējas, ko īstenībā Dievs mums ir devis ieraudzīt. Un pie tā patiesā es atgriežoties, es domāju, arī tā ir ļoti, tas ir ļoti labs novērojums, ka bieži vien mēs kā cilvēki dzīvojam ļoti virspusēji
un mums ir kaut kādas tādas vieglas, ātras atbildes. Un šīs ātrās atbildes liekas ļoti pārliecinošas līdz brīdim, kamēr pati dzīve pierāda, ka īstenībā viņas nav bijušas ar saturu piepildītas. Un es te gribētu atsaukties uz tādu elementāru piemēru kā pasakas, vai ne? Mēs visi esam dzirdējuši pasaku par zelta zivtiņu. Un tā pasakas ideja ir kāda? Cilvēkam negaidīti kāda ar īpašām spējām apveltīta būtne, teiksim tā, piedāvā iespēju, nu, pasaki man, kas tad ir tās trīs svarīgākās lietas tavā dzīvē, ko tu gribi, ar kurām tu domā, ka tava dzīve iegūs kaut kādu saturu un vērtību. Un tā pasakas gudrība ir tā, ka cilvēki pirmā brīdī dod kaut kādas atbildes, kas nu viņiem liekas, kas ir tas vajadzīgākais, kas ir tas svarīgākais priekš viņiem. Tajā brīdī tieši tā, un beigās izrādās, ka tā pirmās divas vēlēšanās es esmu izteicis, un pēdējā jāiztērē, lai tiktu vaļā no tā, ko es esmu virspusē uzskatījis par tik ļoti svarīgu. Un es domāju atkal, ja tas stāsts par to, ka cilvēks var ilgstoši dzīties pakaļ kaut kādām iluzorām lietām, un viņam būtu bijis ļoti palīdzoši, ja būtu kāda prakse vai kāds gudrs padoms no malas, kas sacītu klausies, pirms tu vari šo līdzsvaru atrast, tev ir pamatīgi jāatbild uz jautājumu, kas es esmu, kas ir mana vieta šajā pasaulē, kas ir mani uzdevumi, un tikai tad, kad tu pāredzi to spēles laukumu, ja tā drīkst teikt, tikai tad tu vari atrast nu, kaut kādu sakarīgu atbildi, ko man darīt. Respektīvi garīgums, tas ir tas, kas mums vajadzīgs, varētu teikt, pat instruments, kas palīdz izvairīties no grāvjiem. Jā, tas, es domāju, tas ir viens labs veids, kā to definēt. Garīgums ir tas, kas mani ved pie manas esības centra. Un, protams, nu šeit izpaužas arī mana pārliecība. Es uzskatu, ka es varu to līdzsvaru ieraudzīt tikai tad, ja es ņemu šo bildi maksimāli plaši. Un tas nozīmē, ka cita starpā es, protams, ieraugu arī šo garīgo dimensiju Dieva klātbūtni. Un beigās tieši caur viņu, kas ir visa avots un visu piepilde, caur viņu es arī atrodu šo atbildi uz to, kas es esmu un ko līdz ar to man šajā dzīvē ir jāsasniedz. Un tādā es varu tālāk meklēt atbildi uz jautājumu, kā to sasniegt. Mm-hmm. Tātad tas navigātors, kā teica viens priesteris, ir mūsos lielā mērā. Es teiktu... Mūsos ir dziļumos, kur runā gars. Jā, bet es noteikti liktu lielu uzsvaru arī dzen uz to, ka ir vajadzīga šī ārējā palīdzība, jo kādreiz mums ir grūti to iekšējo dziļo navigātoru nesajaukt ar mūsu šīm virspusējām vēlmēm, kas nāk caur to, ko apkārtējā sabiedrība mūsos iesuģestē, no tā, ko mēs redzam pie saviem draugiem, no tā, kas beigās vienkārši kaut kā nejauši mūsos ir veidojies. Jums ir taisnība, tur dziļumā. Tas gars darbojas un runā, bet lai līdz tam dziļumam nonākt un lai šo balsi sāktu atšķirt, mums ir labs palīgs arī šis ārējais ietvers, un tāpēc es vēlreiz atgrieztos pie tā, ko jūs sacījāt par šo baznīcas kopību. Jo, ja mēs tā paskatāmies uz to, kas tad ir baznīca, tad tā ir, vēlreiz teikšu, šī lielā gudrības krātuve, kas palīdz cilvēkam labāk pašam sevi saprast un nenomaldīties kādos iekšējos labirintos, kur beigās es pats vairs nesaprotu, kas ir tad mana balss, kas ir Dieva balss un kas ir tas, kam man ir jāklaus un kas ir varbūt mirkļa impulss, kam man varbūt būtu taisni jāpretojas. Es saprotu, ka baznīca nes, citiem vārdiem, ka baznīca nes to mācību, to gudrību, kuru es varu paņemt un tad izdarīt pareizākas, veselīgākas izvēles, atrast tos īstos risinājumus un tad tādā veidā būvēt savu dzīvi, nu, lai es būtu atbildīga, tiksim, jādiev priekšā par to, kādas ir manas tiešām šīs izvēles, ko es, kam es saku jā, kam es tomēr saku nē. Jā, es domāju, ka atrašanās šajā baznīcas kopībā ir tā, kas dod tev šo pārskatu. Nu, piemēram, viens ļoti elementārs piemērs ir tas, ka, ja tu nāc uz divkalpojumiem katru nedēļu, tad gada laikā tu izeji cauri noteiktām garīgām tēmām, kas kaut vai saistās ar Jēzus dzīvi, bet ne tikai. Tu izeji cauri noteiktiem svētku periodiem, kuros tu apskati kaut kādas lietas, kuras ko citi cilvēki ir atraduši priekš savas dzīves kā lielo aicinājumu un uzdevumu. Bet tad, kad tu izeji tam visam cauri, tad vienā brīdī mēs saprotam, tas palīdz man atpazīt to visu sevī.
Un līdz ar to es teiktu tā, ka baznīca dod šo iespēju, kuru, protams, ir jāizmanto. Ja mēs viņu neizmantojam, tad tas vien, ka es esmu vienkārši piederīgs šai kopībai, būs mazliet par maz. Bet ja es aktīvi dzīvoju šo dzīvi un es izmantoju tās iespējas, kas man tiek dotas, tas veido ļoti labu iespēju man būt informētam un daudzpusīgam attiecībā par to, kas ir cilvēka dzīve un kādas ir iespējas to dzīvot. Cik lielā mērā to manu garīgo stāju veido, jūsuprāt, lūkšana? Man un jebkura cita cilvēka. Kas ir tā, cik lielā mērā lūkšana var palīdzēt atrast tos īstos risinājumus? Es domāju, tas ir ļoti palīdzošs, maigi sakot, instruments, jo lūkšana tas nozīmē, ka es meklēju šo savu personisko pieredzi, vēršoties pie mūsu radītāja, pie mūsu autora, pie tā, kas ir mūs veidojis. Un lūkšana šādā nozīmē ir galvenais instruments, ar kuru iepazīt kādas lietas un pat galvenais pieredzēt kādas lietas, jo bez personiskās lūkšanas viss pārējais paliek bieži vien kā tāda informācija manā galvā, kur es tā zinu kaut kādas lietas, bet tikai tad, kad es esmu lūkšanā, es meklēju un atrodu šo ceļu līdz tam jūsu pieminētajam esības centram, tam dziļajam navigatoram, tam gara līmenim, kurā Dievs mani vada un Dievs mani uzrunā. Kurā viņš saka to savu vārdu un dod to virzienu, kurā mums jāiet. Kurā viņš ļauj to vārdu, ko es arī dzirdu varbūt ar savām ausīm riņķi apkārt, viņš ļauj man to vārdu precīzi saprast. Jo es domāju, ka tajā uz tvēseles dziļumos mītošais gars, viņš ļauj man visādā ziņā to iekšējo sajūtu dabūt, ko īstenībā baznīca un Dieva vārds ar visu, ko es esmu dzirdējis, ir vēlējies man pateikt. Tas Dieva gars, kas manī ir, viņš padara visu pārējo apkārtējā dzīvē tādu skaidrāku, saprotamāku. Tas ir tas, ko mistiķi kādreiz saka, ka tā ir tā iekšējā gaisma, kas izgaismo pilnīgi visus cilvēku esības līmeņus. Un tas ir tāpēc, ka es pēkšņi saprotu pieredzes ceļā, par ko baznīca un Dieva vārds runā, un no otras puses es arī varu daudz skaidrāk šajos vārdos ielikt sevi, jo es tagad zinu, kas ir tas avots, no kura šie vārdi plūst un uz ko viņi īstenībā rāda. Are you Lord God?
Vai tu zini, kādas ir tavas vajadzības? Atgādinu mūsu klausītājiem, ka mēs šodien mūsu raidījumā runājam par to, kas ir veselīga dzīvesveida pamatā. Manā izpratnē veselīgs dzīvesveids sākas ar veselīgu attieksmi. Bet kā tad tik līdz tai sapratnē, kas ir un kas nav veselīgi? Kā mēs ar mācītāju Indulu Paiču runājām, ka viens no veidiem, kā tikt līdz tādai skaidrībai, ir lūkšana. Un atgriežoties pie mūsu sarunas, tātad Induli, es gribētu jūs lūgt, vai jūs varat padalīties ar to savu pieredzi, kā jūs sākāt šo tātad ceļu uz baznīcu, kā sākās jūsu lūkšana dzīve, jo jūs jau īstenībā tagad runājat tādā pietiekam augstā līmenī, un ne katrs iesācies jūs sapratīs, varbūt, ka var tādā no tiem pašiem sākumiem, tos pirmos soļus. Nu, es domāju, mans ceļš lūkšana dzīvē droši vien bija visnotaļ līdzīgs tam, kā, manuprāt, ļoti daudziem no mums tas ir, un proti es arī dzene sākotnēji lūkšanu sapratu, kā vēršanos pie Dieva, ar konkrētām lietām, vajadzībām, mēģinot tās izteikt, mēģinot tās ieteikt kaut kādos gatavos vārdos, kur mums ir jau gatava lūkšana modeļi, kur mēs varam izmantot atkal šo te lielo pieredzi, kas kristietībā ir uzkrāta. Vai arī to darot vienkārši no sirds. Es ļoti labi atceros, kā kāds mācītājs, kuram es ticības ceļa pašā sākumā jautāju, nu kā tad lūk Dievu, viņš man tā ļoti skaisti atbildēja vienā vārdā, viņš teica no sirds. Un tobrīd man likās, nu, ka tā ir tāda izvairīga atbilde, ka būtu labāk, ja viņš būtu kaut kā ļoti konkrēti man pateicis, kā to darīt, bet šobrīd, protams, es ļoti augstu novērtēju šo atbildi kā tādu, kas ir ļoti pareizi. Jūs jau kaut ko citu saskatat tajā nekā jā, jā, no jā, tieši tā, bet es ļoti labi atceros, jā, ka manas lūkšanas bija ļoti, ļoti vienkāršas, un tad man jāsaka, ka grūti pat atcerēties caur dažādiem impulsiem, caur dažādām, grāmatām, idejām, lekcijām, sprediķiem, kurus es esmu dzirdējis, pamazām sāka veidoties šī izjūta, ka lūkšana ir netik daudz vēlēšanās ietekmēt Dievu, ja tā drīkst teikt, un pateikt viņam kaut ko mazliet priekšā par to, kā lietām vajadzētu notikt mūsu dzīvē, bet ka patiešām tas ir laiks kopā ar Dievu. Un tad ilgu laiku tas man bija tāds vadmotīvs, ka būtībā lūkšana ir laiks manā dienā, manā dzīvē, kurš ir veltīts tam, lai mana uzmanība būtu pievērsta šim garīgajam mūsu esības centram Dievam. Un īstenībā kaut kādā ziņā nav tik ļoti būtiski, kā tieši tas laiks tiek aizpildīts, ar ko tieši konkrēti vārdiskās, kādās konkrētās formās tas tiek ietērts, bet svarīgi ir šīs sirds, piederība, šī sirds pievērstība savam sirds radītājiem. Stāvoklis, varbūt. Jā, sirds stāvoklis. Un man jāsaka, ka tieši pēdējos gados es esmu aizvien vairāk arī novērtējis to, ka šis laiks var tiešām nebūt piepildīts ar ļoti daudziem visādiem vārdiem un tekstiem, bet ka tur ir vieta arī klusumam, bet nu šim klusumam jābūt pamodinātam, vērīgam, pievērstam. Šim te, kā jūs teicāt, centram vai Dievu klātbūtnē mūsu dzīvē. Un es domāju, ka tā ir tāda dabiska attīstība, ko atkal mēs varam redzēt pie baznīcas vēstures, kur lūkšanai ir dažādas formas, sākot tiešām ar aizlūkšanām par sevi, par citiem, caur pateicības lūkšanām, kur lūk mēs nevis kaut ko prasam, bet mēs jau esam pateicīgi Dievam par kaut ko, un ejot tālāk līdz pat tam brīdim, kad mēs jau sākam slavēt Dievu par to, ka viņš vienkārši ir, un beigu beigās mēs esam tādā adorācijas stāvoklī, kur mēs esam pārņemti ar šo viņa klātbūtni, ar to, cik viņš ir labs pret mums, un tā tālāk un tā projām. Un es noteikti varu personiski vienkārši apliecināt, ka šāds laiks klusumā un lūkšanā ir ļoti dziedinošs, viņš palīdz manai garīgai dzīvē veidoties, bet viņš pavisam noteikti atstāja iespaidu uz manu dvēseli, uz manām emocijām, kur bieži vien dzīve nāk ar visādiem stresiem un jautājumiem un lietām, kas ir jārisina, un tajā visā mēs tā kā mazliet aizmirstam to, ko mēs it kā jau zinām, ka mēs atrodamies Dieva rokās un ka Dievs ir labs un ka viņš mūs mīl un ka mēs varam uz viņu paļauties, bet mēs to piemirstam. Un tad atkal šis laiks, kurā mēs esam viņam pievērsti, mums to atgādina. Un tas ir tas brīdis, kad mēs
jūtam, es vismaz personiski jūtu, kā šī Dieva klātbūtne vai šī kaut vai vienkārši pievērstība viņam ir tā, kas manas emocijas un manu sajūtu pasauli maina. Un beigās, caur to tas atstāja arī ļoti lielu iespaidu uz tīri fiziskām lietām, jo beigās, tad, kad cilvēks ir piedzīvojis šādu intensīvas un, es teiktu, ja tādrīkst sacīt kvalitatīvas lūkšanas laiku, tad viņš no tās pieceļās vārda burtiskā nozīmē sakārtotāks visos līmeņos un spējīgāks daudz skaidrāk arī redzēt to, kas tālāk ir darāms un daudz efektīvāk īstenībā izmantot to laiku, kas citādi tiktu varbūt izšķēdēts. Tī ir arī praktiskajā dzīvē. Pilnīgi precīzi. Indu, jūs teicāt par šo klusumu laiku. Interesanti, ka jūsu draudzē cilvēki arī velta tieši šim te klusai lūkšanai lielu uzmanību. Man šķiet, ka ir pat kāda grupa, kas tieši tādā veidā arī, nezinu, lūdzu vai kā. Jūs vārdat šo grupu vai varat par to pastāstīt? Es tikšu, ka es tik ļoti labi nezinu, bet es zinu, ka jūs runājat par klusumu šajā te savā, savās tikšanās reizēs. Jā, es domāju, tā ir tāda viena no lūkšanas formām, nebūt nevienīgā un katrā ziņā viņu nevajadzētu pretstatīt kaut kam citam vai uzskatīt, ka tā aizvieto kaut ko. Bet es tā ļoti vienkāršot izskaidrotu to tā, ka tas ir tāpat kā ar attiecībām ar cilvēkiem, ar draugiem, piemēram, vai kādiem tuviem ģimenes locekļiem, kur, protams, ir svarīgi, ka mēs runājam un ir svarīgi, ka mēs esam kopā kaut kādās kopīgās darbībās. Bet es domāju, ka visi mēs pazīstam to līmeni, kurā tie vārdi kaut kādā ziņā sāk likties mazliet pat lieki, un kur mēs varam tiešām izbaudīt viens otra klātbūtni vienkārši un būt viens otra klātbūtnē. Un tāpēc, jā, šī klusā lūkšana mūsu draudzē ir tāds atsevišķs virziens, par ko mēs daudz runājam, un es domāju, tas ir saistīts ar šo laikmetu, kurā netrūkst vādu, netrūkst trokšņa, un kur bieži vien varbūt pielikt pie tā visa vēl kādus vārdus klāt, tā ir viena lieta, bet kā reiz atbrīvot telpu tam, lai tajā klusumā pabūtu Dieva klātbūtnē, tas ir ļoti svarīgi, un mēs sakam cilvēkiem, vienmēr atcerēsimies arī to veco kristīgo atziņu, ka lūkšana ir saruna ar Dievu, kas paredz to ne tikai, ka es runāju, bet tas paredz arī to, ka es klausos, tas paredz arī to, ka es esmu mēģinu vismaz būt gatavs arī uztvert kādu vēsti vai kādu noskaņu vai gara plūsmu, kas plūst man pretī, kur Dievs manī darbojas un Dievs manī atklājas. Un es domāju, ka šādā nozīmē tas ir ļoti līdzīgs process tam, ko mēs atrodam jau vecajā derībā, kā tādu bausli, kas saka, ka tev būs 6 dienas strādāt, bet 7. Dienā tev nebūs strādāt, tev būs atpūsties, nolikt visas lietas malā, jo tā diena ir svēta, un tajā dienā mēs to nepiepildam ar savu aktivitāti, bet mēs vienkārši esam. Un savā ziņā, man liekas, līdzīgi tas ir arī lūkšana dzīvē. Ir ļoti no svara lūgt ar vārdiem, ir ļoti no svara piedalīties, piemēram, kopīgajās lūkšanās, dievkalpojumos un ne tikai. Bet ir labi arī kādā brīdī to sabatu ieturēt, to klusumu ieturēt un mācīties arī apklust Dievu priekšā un būt vērīgam, modram, dzirdīgam. Paklusēt citiem vārdiem, jo es sadzirdu jūs teiktajā šo te paša pamata atziņu šajā te praksē vai pieredzē ar klusumu, ka ir jāatceras, ka saruna tie ir divi. Ja es lūdzu Dievu no vienas puses un visu laiku tikai runāju un nemaz neklausos, tad patiesībā es to nevaru sadzirdēt, ko tā otra puse man atbild, bet Dievs jau runā. Tā droši vien ir ļoti svarīga prasme sadzirdēt, klausīties. Jūs laikam to kopjat. Es ceru, ka mēs to kopjam, un katrā ziņā tā ir sena kristīga tradīcija un pieredze. Tā klausīšanās notiek caur to, ka mēs esam modri un pievērstam, kas mūsu dvēselē notiek. Tā klausīšanās var notikt caur to, ka mēs pārdomājam arī kādus bībeles tekstus, vai ne, un esam šādā veidā dialogā ar Dievu vai sarunā ar Dievu. Bet jā, es piekrītu, ka tas svaigais ir nepalikt vieniem. Dīvainā kārtā pat arī lūkšana var būt tāda saudabīga tāda forma, kurā cilvēks ir tik aizņemts ar sevi,
ka viņš it kā, nu, tā kā runā ar Dievu, un viņš tā kā ir vērsts uz Dievu, bet tā sirds ir tik pilna ar sevi, ka īstenībā viņa tomēr beigu beigās nodarbojas ar to savu saturu. Un šādā ziņā, jā, es domāju, tas ir tāds palīdzošs aicinājums mērtiecīgi šo iekšējo klusumu veicināt. Nu tā, ka es saprotu, ka mana galva, protams, ir pilna ar viskaut ko, bet man ir jātiek līdz tam dziļākajam slānim un līmenim. Un te man gribas atgriezties atpakaļ pie tās tēmas par to veselīgo lietu uztveru un veselīgo dzīvi, jo, nu kā tad tu vari līdz tam veselumam nonākt, ja, ja tu esi tikai tajā ņirboņā, kas ir apziņas virspusē. Īstenībā visdažādākās garīgās prakses, ko kristietība pazīst, visas kā viena mēģina mūs aizvest mazliet viļņpusi vai dziļāk par šo te ārējo ņirboņu, kur vienkārši ir apkārt esošie vārdi un iespaidi, un nonāk līdz tam, kas tur dvēseles dziļumos notiek, jo tieši tur Dievs dara savu kluso, bet ļoti nozīmīgo darbu. Indo, bet kā tīri praktiski organizēt savu dzīvi tā, lai es varētu, nu, tiešām tādu klusumu baudīt vai iekārtot? Nu, jā, nu te man jāsaka tā, ka es domāju, pirmais un galvenais uzdevums ir turēt bausli. Proti, tas bauslis, ka tev ir jāatrod laiks Dievam, ir ļoti nozīmīgs vēl arvien. Un tas nozīmē, ka es iesaku pavisam noteikti sākt ar to, ka mēs vienkārši atrodam šīs 20-30 minūtes rītā, vakarā, kur mēs pasakam, tas ir mans laiks kopā ar Dievu. Un es mācos visu pirms to neaizņemt ne ar ko citu. Es mācos atslēgt kaut kādus saziņas līdzekļus un traucējumus, kādi varētu būt, kas man aizved vienkārši atkal pie tās dzīves virspuses. Un es mācos šajā laikā būt pievērst šim te dziļākiem saturam. Un tur ir dažādi tie palīgi līdzekļi un instrumenti. Mums ir jāsaprot arī tas, ka tas sastapšanās mirklis ar Dievu vienmēr ir viņa dāvana. Tā īstenībā nav līdz galam mums kontrolējama lieta. Atkal ļoti loģiski, vai ne? Mēs vēršamies pie viņa, un viņš ir tas, kas izvēlās atbildēt, un kā, un kad. Bet, nu, mēs varam darīt tik daudz, ka mēģināt to savus traucējumus tā kā noņemt nost. Un tas, ko es esmu pēdējos gados priekš sevis atradis, ir kā ļoti palīdzoši paņemt kādu īsu bībeles lasījumu, pateikt Dievam to, kas tanī brīdī tev ir uz sirds, bet ļoti labi atcerēties to, kas bībelē ir sacīts, ka Tēvs labāk zina par tevi, kas tev ir vajadzīgs, un tu faktiski šo lūkšanu saki tāpēc, lai tu pats zinātu, ka Dievs tevi dzird un saprot. Bet tad, priekš manis ir ļoti svarīgi, tas klusais laiks, kurā es pieķeros pie kāda īsa lūkšanas vārda vai teikuma vai frāzes, kuru tad es lēnām mierīgi pie sevis saku, un es saprotu, ka es saku it kā vienu un to pašu, bet Dievs jau to katreiz savādāk dzird, un mans mērķis ir tagad nevis izgudrot kaut ko un tagad pierādīt un apliecināt Dievam, kā nu es tagad māku izteikties, bet mans mērķis ir vienkārši sacīt, te es esmu kungs, un es gribu dzirdēt tevi, un es gribu klausīties. From the ends of the earth, you'll hear our song. Glory to the righteous one. From the ends of the earth, you'll hear our song. Glory to the righteous one. Glory to the righteous one.
Mūsu saruna ir izvērtusies tā, pavisam negaidīt arī man pašai, ka lūkšana īstenībā ir ļoti tāds labs veids, kā es varu meklēt atbildes uz saviem jautājumiem un palikt tajā līdzsvarā, tajā harmonijā, tajā saskaņā un dzīvot tādu īstu, pilnvērtīgu un skaistu piepildītu dzīvi. Bet, kā jau mēs runājam pirms tam, cilvēkiem diezgan bieži nav izpratnes, nu jā, kas tad ir laba lūkšana, un arī šim klusumam nepievērš uzmanību. Taisnību sakot, es tieši tāpat sāku, kad staigā pa visādām lūkšanu grupām un pilna bija ar tādām saviem viedokļiem par to, kas tam Dievam jādara, un dusmīgi varbūt kādreiz, kad viņš tur to un to tur ne to. Un, nu jā, un tad lēnām, tikai lēnām soli pa soli, solim varu iemācīties, nu, kā tad būt saskaņā ar visu šo te. Un tad es gribētu arī pajautāt, Indoli, varbūt varat tīri praktiski parādīt, pastāstīt, uzīmēt to bildi, kā tad tas būtu ietenī lūkšana kambarī, vai tas ir pusdienas laikā starp sēdēm, sapulcēm, darba vietā, vai tas būtu, kā jums šķiet, tā kā optimāli no rīta, ir cilvēki, kas ceļās 4:00 no rīta, lasa bībeli, bet, nu, teikšu, ka ir man, piemēram, bišku tā kā nāk miegs 4:00, un gluži 4:00 es negribētu, nu, man personīgi tā liekas, bet varbūt jums ir kāds savs ieteikums. Es sacītu, ka šeit jautājums ir mazliet līdzīgs tam, kā vispār atkal tās ir attiecības, kurās droši vien nav viena pareizā metode, kā mēs veidojam attiecības ar kādu cilvēku vai cikos mēs ar viņu tiekamies. Es domāju, ka tas ir jāpiemēro tam ritmam, kurā cilvēks atrodas un arī viņa dvēseles kaut kādām īpašībām un īpatnībām. Bet nu kopumā es sacītu tā, ka vismaz vienu reizi dienā būtu ļoti no svara mums patiešām apstāties un tajā kambarī, kā jūs teicāt, ieiet. Jo es domāju, Jēzus šajā kalna runas fragmentā tā ļoti skaisti un ļoti skaidri īstenībā apraksta to, kas lūkšana ir. Viņš saka, nepļāpājiet kā pagāni, tie domā, ka savas pļāpāšanas dēļ viņi tiks uzklausīti, un viņš saka, nelūdziet uz ielu stūriem, lai citiem cilvēkiem rādītos, bet ieej iekšā tajā kambarī un tavs tēvs, kas redz apslēptībā, to tev atmaksās. Un es domāju, ka tas kambars nevienmēr nozīmē to, ka man tagad ir jāiekārto speciāla kapela, un ne visi mēs to varam izdarīt, vai ne savos dzīvokļos dzīvodam. Bet tas kambars, es teikšu ļoti paradoksālu lietu, tas kambars ir šis mirklis. Tas kambars ir patiesa klātbūtne tur, kur es esmu. Tur, kur es šobrīd strādāju, dzīvoju un kurā vietā man Dievs šobrīd nolicis. Esi tieši tur, kur Dievs tev ir nolicis. Un tas pretstats ir, ka mēs savā galvā un prātā vienmēr esam kaut kur citur. Mēs esam savās atmiņās par to, kas bija iepriekš, par to, kas būs. Mēs kaut ko plānojam, mēs daram, mēs klausamies, mēs neesam klātesoši tai reālajai dzīvei, kurā mēs šobrīd atrodamies. Un priekš manis tā ir vienmēr bijusi tāda ļoti laba atslēga saprast, ka Dievs ir reāls. Respektīvi, viņš darbojās caur reālo dzīvi, viņš darbojas caur to reālo norisi, kurā tu šobrīd esi. Un tāpēc priekš manis kambars tas nozīmē nevis to, ka nav skaņa un ka nav tagad kaut kāda tāda izolēta videja, bet tas nozīmē vienkārši to, ka dienas gaitā ir labi kādā brīdī atrast momentu un mirkli, kurā es tā pa īstam saprotu. Es esmu šeit, un Dievs ir šeit, un šobrīd un tagad norisinās man dzīve, un šobrīd un tagad mēs esam kopā, un šobrīd un tagad viņš grib ar mani runāt, un es gribu runāt ar viņu. Un tas ir tāds moments, kurš ārēji var notikt īstenībā, pat diezgan aizņemtā vidē un telpā, jo tas ir stāsts par mūsu iekšējo fokusu, ka es vairs neklīstu savās domās, es vairs nerisinu savus ikdienišķos konkrētos virspusējos jautājumus, bet es esmu klātesošs un es saku, te es esmu kungs. Un tad, kad es pasaku šo frāzi ne tikai ar vārdiem, bet ar savu sirdi, te es esmu, runā ar mani, tas ir tas brīdis, kad es uzskatu, es iešu kambarī, jo es sāku dzirdēt. Un tas ir, ko es daudzēju cilvēkiem arī tajās mūsu tikšanās reizēs draudzēs stāstu. Es saku, klusums, tas nenozīmē, ka nav skaņa.
dzīvajā dabā vispār tādā veidā nemaz klusumi īsti nav. Tu vari iet meža vidū un tur ir pilns ar skaņām. Bet tomēr tu mežā būdams un sēdēdams pie strautiņa, kas čalo sacīs, es pabadīju šo laiku klusumā tāpēc, ka tas bija laiks, kurā es dzirdēju. Tas bija laiks, kurā es nebiju troksnī, kur man uzmanība ir izkaisīta, bet es biju patiesi klātesošs. Un tā ir šī, atkal man jāsaka, senā kristīgā gudrība. Tā dzīves kvalitāte un tā veseluma sajūta, viņa nerodas tik daudz no kvantitātes. Nu vēl, mēs būdami patērētāji visu laiku gribam vēl kaut kādas impulsus, vēl kaut kādas jaunas idejas, vēl kaut ko. Tas, protams, ir labi līdz zināmai robežai, bet dzīves kvalitātei nevajag daudz un viņai vajag to, ka tu tā pa īstam satver to, kas tev ir. Un es domāju, tādā ziņā lūkšana dzīve ir visstiešākais ceļš uz veselību, jo man liekas, ka kaut kur es to lasīju un man liekas ļoti ģeniāla atbilde, ka galvenā atbilde uz lūkšanu, ko Dievs dod, ir viņa klātbūtne, ir svētais gars. Kā arī apustuls raksta, cik daudz vairāk Dievs dos savu garu tiem, kas viņam lūdz, arī Jēzus saka ļoti līdzīgi. Un tas nozīmē, ka atbilde uz lūkšanu ir nevis, ka es esmu tagad panācis to, ka mana griba notiek un ka tagad viss notiek tā, kā es esmu to ieplānojis, bet galvena atbilde ir, ka es esmu savienojies ar šo avotu, no kā viss nāk, ar manu radītāju, kas man mīl, un tieši tāpēc tas viņa gars manī sāk darboties, un es varu iziet laukā no šī īsā lūkšanas mirkļa, pat arī, jā, pirms sapulces kaut kur dienas vidū, es varu iziet laukā daudz produktīvāks. Un jūs starp laikā arī jautājāt, nu kā tas kādreiz ir, ka cilvēki saka, man nav laika priekš lūkšanas. Es domāju, ļoti bieži mums tāpēc tā laika nav, ka mēs izšķēdējam to laiku, kas mums ir, tāpēc, ka mēs izmisīgi kaut ko mēģinam sasniegt un darīt. Bet mēs varētu izdarīt daudz vairāk, ja mēs ļautos tam Dieva garam, kas mūsos mājo, kas mums ir dots, bet savukārt priekš tā ir vajadzīgs šis mirklis, kurā mēs paņemam visu pārējo prom un mēs pat tiešām ļaujam viņam izpausties un darboties. Un tāpēc es teiktu, ka tas var būt ļoti dažādi. Dažiem cilvēkiem pietiek ar 5 minūtēm un viņi to dara vairākas reizes dienā, kur viņi vienkārši nofokusējās, un starp citu tā ir sanā kristīgā tradīcija, lūgt Dievu pirms jebkā, ko es daru. Piemēram, es nezinu, es taisos ēst. Pirms es vienkārši pieskrienu pie galda, un es tagad ēdīšu, un visu es aizmirsu. Es pasaku lūkšanu. Ko tas nozīmē? Lūk, es nofokusējos. Es saprotu, arī tagad Dievs ir klātesošs. Patiesībā viņš mani varo. Es taisos doties ceļā. Es nevis skrienu laukā un uzreiz lecu virsū uz riteņa vai mašīnā un braucu. Bet es pasaku lūkšanu, proti es nofokusējos, ka es tagad mainu darbību. Pirms katras darbības varbūt ir šis īsais sazemēšanās mirklis, kad es saprotu, es to daru Dieva klātbūtnē. Tās būs būt viens modelis. Citiem savukārt būs svarīgāk vienreiz dienā veltīt ilgāku laiku, patiešām dabūt šo konkrēto Dieva klātbūtnes pieredzi, un tad viņi tālāk visas dienas garumā to varēs vienkārši īstenot. Tā kā mūsu attiecības ar Dievu tikpat dažādas, cik mēs paši. Kamēr jūs runājat, es atcerējos arī kādu sprediķi baznīcā, kā esmu dzirdējusi, un tādus vārdus, ko kādreiz tā citu teica Juris Rubenis, ka kopā ar Dievu dzīve iegūst citus mērogus, savas īstos mērogus. Un tad es domāju par šiem steidzīgiem cilvēkiem, kāda es pati kādreiz esmu bijusi, kad nekad nav laika, kad tas... Šī te dimensija, garīgā dimensija, iedod pavisam tādu citu rakursu, ka tad, kad es esmu kopā ar Dievu, tad man nav tiešām, kā jūs teicāt, tik daudz jāskraida, un ar savu galvu tad es varu mazāk darboties, jo tad man ir tā īpašā gudrība, ko dod šī garīga, Dievu klātbūtne. Varu tikai piekrist, un es saku, ka šis te mēroks, kā jūs to nosaucāt, vai kā viņš to nosauc, ir, manuprāt, šis te plašākais skatījums no vienas puses, bet arī šis klātesošais, šis pieredzes moments, ja, ka tu saproti manas dzīves ne tikai plašumu, bet arī dziļumu. To, ka šis mirklis ir tik ļoti vērtīgs. Un tad tev nav jāskrien, jo tas ir tāpatās atkal, man jāsaka, kā ar attiecībām. Ne? Ir cilvēki, kas domā, ka ja man ir, nezinu, kā Facebookā kādreiz ietur pārpa 1000 draugu, tad es man ir ļoti laba dzīve, jo man ir daudz draugu, ja? Bet varbūt viņiem tādi īsti draugi vispār ir viens vai divi. Un
ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas daudzums ir viena lieta, bet tā kvalitāte pavisam cita lieta. Un es domāju, ka tad, kad mēs mācāmies visas savas dzīves norises skatīt šajā Dieva kontekstā, tas piešķir šo citu kvalitāti. Un tas ļauj mums sabalansēt visus mūsu esības līmeņus, jo vēlreiz atkārtošu, ar ko mēs īstenībā sākām, ka baznīcas lielais iegūms, tas lielais iegūms kā dēļ tev ir vērts būt daļai no baznīcas, ir tas, ka tā ir tā gudrība, kas ietver visus tavus dzīves līmeņus. Baznīca māca mūs gavēt, tas nozīmē, viņi kaut ko pasaka būtiski par mūsu ķermeni, par to, ko mēs ēdam un kā mēs ēdam. Baznīca māca mūs slavēt Dievu, māca mūs nobaudīt kaut ko no estētikas, no gleznām, no mākslas, viņa strādā ar mūsu dvēseli, un pavisam noteikti baznīca arī dod ļoti daudz priekš mūsu gara, un tieši šeit ir tā brīnišķīgā iespēja šo līdzsvaru un šo balansu un šo veselumu dabūt, kuru mēs droši vien paši izgudrot no nulles nevarētu, bet pieslēdzoties šai te gudrībai, mēs esam milzīgi ieguvēji. Nu, lūk, šobrīd mums šī mūsu saruna ir jābeidz, bet atvadoties es vēl gribētu rosināt sevi un varbūt arī jūs vispārējos klausītājus domāt par to, kas tad ir šī veselīga attieksme manā dzīvē, cik veselīgas vai varbūt pat neveselīgas ir manas izvēles un vai mans dzīvesveids ir tiešām tas labais, tas īstais, tas veselīgais, uz ko mēs esam aicināti. Lūk, un saku šajā brīdī paldies arī mūsu raidījuma viesim, mācītājam Indulam Paičam, saku paldies klausītājiem, un es ar jums kopā biju arī raidījuma vadītāja Daiga Lakotko, un es atvados no jums līdz nākamajai reizei, kas būs jau rudenī. Mans zaļais dzīvesveids.